Re, viss ēters ir te! Pat labam vēl nav ziņots oficiālais iemesls, kādēļ vakar pēcpusdienā Baldrājā Stūrmaņa ielā 3 daudzdzīvokļu namam iebruka griesti. Māja bijusi atbilstīgā tehniskā stāvoklī un nekas nav liecinājis par to, ka griesti varētu iegrūt. Tā šodien norādīja ēkas apsaimniekotājs un plašāk par to stāst Kriškairis. Izsaukumu uz notikumu vietu Rīgas mikrorajonā Baldrājā ugunsdzēsēji saņēma vakar, īsi pirms 5. Glābēji veica visas kāpņu telpas evakuāciju. Ierodoties notikuma vietā, bija konstatēts, ka 5 daudzdzīvokļu mājai ir iebrukusi dzelzbetona panelis jumta pārsegumā. Un nekavējoties, tika pieņemts lēmums evakuēt no kāpņu telpas mājas iedzīvotājus, kas bija 23 cilvēki, bija evakuēti. Iemesls griestu iegrūšanai šobrīd vēl nav skaidrs. Tā noskaidrošanai nepieciešama padziļinātāka ekspertīze. Tad jau tiks lemts par to, vai ir nepieciešams turpināt pārtraukt eksploatāciju visā kāpņu telpā, vai var mainīt kaut ko, bet tas būs zināms tikai pēc tam, kad būs šis tehniskās apsakošanas atzinums. Par konkrētās daudzdzīvokļu mājas apsakošanu Baldrājā atbild Rīgas nama pārvaldnieks. Kompānija norāda, ka par mājas Stūrmaņa ielā iedzīvotāju sūdzības iepriekš neesot saņemtas. Tāpat arī veiktās apsakošanas nav liecinājušas par notikušā scenārija iespējamību. Vienlaikus tieši tā sauktā lietuviešu projekta ēkām pastāvot zināms risks ar paneļu balsta vietu, kas kļūst par iemeslu griezt iegrūšanai Stūrmaņa ielā esošās ēkas gadījumā. 2014. Gadā bija līdzīgs gadījums Rīgā, kad šīs pašas sērijas mājai šīs te pats panelis arī izkustējās no vietas, bet jāsaka, tur bija problēma zinām, ka šajā ēkā bija aizdambējušās notekts ārlis un izveidojās ļoti liels ūdens daudzums uz jumta, kā rezultātā palielinājās slodze un šīs te panelis nobrūk zemāk. Šajā gadījumā nav pazīme par to, ka būtu bijusi ļoti liela slodze, bet panelis ir nobīdījies. Mājas iedzīvotājiem, kuri tika evakuēti, pašlaik nav atļauts atgriezties savās mājās. Lielākā daļa cilvēku atraduši iespējas apmesties kādā alternatīvā dzīvesvietā, bet divām personām nodrošināt nakšņošanu dienestu viesnīcā. Tas, kad iedzīvotāji savos mājokļus varētu atgriezties, šobrīd vēl nav zināms. Krišs Skairs, Raimonds Rumba, Mārtiņš Avots, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.